Good morning, everybody. Labrīt! It's good to see you again. Man atkal prieks jūs redzēt. This is the greatest joy for me Šis ir man milzīgs prieks, because we are family forever. jo mēs esam mūžīga ģimene. We live together forever. Mēs dzīvojam kopā mūžīgi. That is a great privilege for me Šī ir milzīga privilēģija man. to see my brothers and sisters in eternity Redzēt savus brāļus un māsas mūžībā already today. jau šodien. So this is glory to God, Lai Dievam viss gods. and I'm so happy Un es esmu ļoti priecīga for this place, par šo vietu, for this ministry. par šo kalpošanu. I was hearing some words from the Lord. Dzirdēju kādus vārdus no kunga. It was just saying again and again, oh Latvia, Kungs man atkal un atkal saka, visa Latvija. if you know your time of visitation, Ja jūs saprotiet savu apciemojuma laiku, I think the Lord is, revisiting your country. un es ticu, ka kungs pašreiz apciemo jūsu zemi. It is about the Holy Spirit. Tas ir par svētā gara darbību. We can preach, we can teach, Mēs varam mācīt un sludināt, but if it's not done by the Holy Spirit, bet tas nav iespējams bez svētā gara. it's only carnal. Tas ir citādi, tas tikai miesa. And carnal things Miesīgās lietas will not inherit the kingdom. nekad neiemantos valstību. So my message today is Mans vēstījums šodien about what God came with, par to, ar ko Dievs atnāca, about His plans and purpose. par viņa plāniem, par viņa nodomiem. God is the King, Dievs ir ķēniņš, and His kingdom endures forever. un viņa ķēniņa valstība turpinās mūžīgi. His kingdom never changes. Viņa valstība nekad nemainās. And the witness is we can look in the heaven, in the sky, Un tam ir liecība, ja mēs skatāmies uz debesīm, while our world is going upside down, tad mūsu pasaule iet augšā lejā, augšā lejā. our life is going up and down, Mūsu dzīve iet augšā lejā, augšā lejā. but we have never seen heaven is been like that. Bet nekad neesam redzējuši, ka debesīs kaut kā tā notiktos. Heaven was the same Debesis ar vien tās pašas. yesterday Vakar, and today and forever. šodien un mūžīgi. The King of Kings, Ķēniņš. as we mentioned yesterday, Kā mēs vakar runājām. all kings need to expand their kingdom. Ikvienam ķēniņam ir jāizpleš savu valstību. Expansion for kings is their glory. Ķēniņiem izplest savu valstību, tas ir viņa godam. And God wants to expand. That's why He created this universe. Un Dievs vēlās izplatīt savu valstību, tāpēc viņš radīja universu. He said in Psalm 115 Tad psalmā 115 teikts, and 15 and 16, 15, 16 pants. oh, blessed Him, the creator of heaven and earth. Lai svētīts viņš, kas radījis debesis un zemi. Heaven and earth belongs to Him, Debesis un zeme pieder viņam. and He will rule in heaven. Un viņš valda debesīs. And He gave the earth to the children of God. Un viņš deva zemi cilvēku bērniem. That's why He created us in His image to be in His likeness. Tāpēc viņš radīja mūsu līdzīgi sev. We had the same DNA from Him, Mums ir DNS no Dieva. and He just let Adam and Eve Un through, tad viņš ļāva Ādamam un Ievai, and they have transgressed His rules. ja un bija tā, ka Ādams un Ieva pārkāpa noteikumus. As we all know, Mēs to zinām visi. they did not fall from heaven. Un viņi nebija tā, ka viņi nokrita no debesīm, They fall from the glory of God. bet viņi atkrita no žēlastības. They fall from the presence of the Holy Spirit. Viņi atkrita no svētā gara klātbūtnes. Spirit, there are two kinds of spirits. Tad ir divu veidu gari. Unholy spirit Ir nešķīsti gari. is a devil. Tie ir vēlna gari. That's why we call Holy Spirit. Un tas ir tāpēc, ka mēs saukam arī uz Dieva garu, tas ir svētais gars. And the Holy Spirit cannot mix itself with the unholy spirit. Un svētais gars nekad nesavieno sevi ar nešķīstu garu. There is no connection between God and the devil.
Nav nekādas saiknes starp Dievu un vēlnu. There is no connection between darkness and the light. Nav nekāda kopīga gaismai ar tumsu. No connection between sin and righteousness. Nav nekāda kopīga grēkam ar taisnīgumu. And sad to say, the Holy Spirit left Adam and Eve. Un man ļoti žēl to teikt, bet Svētais Gars atstāja Ādamu un Ievu. And the authority. Un arī spēku, kas viņiem bija. And the glory of God. Un Dieva godību. Left Adam and Eve. Tas viss Ievu un Ādamu atstāja. Before the fall of man, Pirms cilvēks krita there grēkā. was no problem in the Garden of Eden. Ēdens dārzā nebija nevienas pašas It was problēmas. exactly like in heaven. Jo tur bija viss perfekti tāpat kā debesīs. How does it look like heaven? Kā debesīs ir? Let's read from Romans. I wish all of you read. Atkal, ja mēs varam arī vēl pat pierakstīt, jā, bet ielūkosimies Romiešu vēstulē. Romans 14 verse 17, it says like this. Romiešu 14. nodaļa saka, I hope you will listen and listen through. atkal es ceru, ka jūs tagad klausāties cauri vēstījumam. If you just want to listen through your soul, Ja tu vēlies tikai caur dvēseli klausīties, it will be only information. tā būs tava informācija. But if you listen and you listen through, Bet ja tu atkal un atkal klausies cauri šim vārdam, you are listening from your heart. tad tu klausies nevis ar ausīm, bet ar sirdi. And then it will be revelation. Un tad tavai sirdī tā būs atklāsme. The word of God will open your spiritual eyes. Dieva vārds atvērs tavas gara acis. And revelation brings revelation. Un nāk atklāsme nes atklāsme. You need to have revelation Tev jābūt atklāsmei, to have revelation in your life. lai tavā dzīvē būtu atklāsme. Revelation means it turns everything upside down. Tad atklāsmība, apokalipsis nozīmē apgriezt kājām gaisā. It doesn't turn you upside down, Tas neapgriež tevi kājām gaisā. but it turns the work of the devil upside down. Bet vēlna darbu gan tas apgriež kājām gaisā. You will get the power of resurrection. Tad tu iegūsti augšām celšanās spēku. The power that raised Jesus Christ from the dead, To spēku, kas piecēla Jēzu no miroņiem. it is given to us. Tas jau ir dots mums. But we have to have the heart for God. Bet mums jābūt sirdī, kas vērst uz Dievu. If you have come here to be entertained, Ja tu nāc šeit, lai tikai būtu izklaidēts, and then you will go away with only information. tad tu izej ārā, ka tu esi labi informēts. But if you have come just to meet God, Bet ja tu esi atnācis šeit satikties ar dzīvo Dievu, receive the Spirit of God, saņemtu Dieva garu, you will go out from here tu izies no šejienes energized, enerģiskāks, healed, dziedināts, impacted, apbruņots and changed. un izmainīts. And then you can be the agent of change. Un tu būsi pārmaiņu aģents. Because the kingdom of God is a commonwealth. Tāpēc, ka debesu valstība ir kopīgs labums. It's enough for everybody. Ir pietiekami katram. And it says in this Romans, Romiešiem teikts in verse 17, 17. for the kingdom of God. Say with me, the kingdom of God. Sakiet kopā man, Dieva valstība Is not a matter of eating and drinking, nav ēšana un dzeršana, but of righteousness bet taisnīgums and peace un miers and joy un prieks in the Holy Spirit. svētajā garā. Amen. Amen. So the kingdom of God, Dieva valstība it is in the Spirit. ir garā. We cannot see it with our, physical eyes. Mēs nekad nevaram redzēt Dieva valstību ar fiziskajām acīm. But we human beings, we are created in the image of God. Bet mēs kā cilvēki esam radīti Dieva līdzībā. We are mysterious. Mēs esam noslēpums. So if we receive the Holy Spirit, Kad tu saņem svēto garu, then our spiritual eyes gets opened. tad mūsu gara acis atverās. Then we start to see the invisible. Tad mēs sākam redzēt lietas, kas nav redzamas. And we can walk in the Spirit, Un mēs sākam staigāt garā. not in the physical
feelings. nevis fiziskās sajūtās. So the kingdom of God Dieva valstība left Adam and Eve. atstāja Ādamu un Ievu. In a twinkling of an eye, Acu mirklī. things became upside down. Pēkšņi lietas kļuva kājām gaisā. Adam and Eve need not any clothes, anything. Pēkšņi Ādama un Ievai vajag drēbes. They were clothed by the glory of God. Bet pirms tam viņi bija Dieva godībā ietērti. But the moment the Spirit of God left them, Tajā brīdī, kad Dieva gars viņus atstāja, their spiritual eyes was closed. viņus gara acis aizvērās. And they started to see with their Un physical viņi eyes. sāka redzēt ar fiziskajām acīm. And they started to see that they are naked. Un viņi ieraudzīja, ka viņi ir pliki. And nobody was just, persecuting them. Un viņus pat neviens nevajāja. And they start to hide. Bet viņi sāka slēpties. They start to run away. Viņi sāka skriet projām, kur patvērums. And they lost their mind. Un viņi pazaudēja savu saprašanu. And if I would come here Ja es šeit nāktu, and put some 3 leaves in me, uzliktu sev tagad 3 lapiņas virsū, what would you think about ko me? jūs padomājat par mani? Adam and Eve lost their mind. Un Ādams un Ieva pēc būtības viņi pazaudēja savu prātu. And they start to put clothes from the leaves. Un tad viņi sāka no lapām taisīt sev drēbītes. And that's what the sin causes. Un tas ir tas, ko grēks dara. The sinner runs away without anyone persecuting him. Grēcinieks bēg no Dieva pat tad, ja viņu neviens nevajā. We have consciousness. Mums ir taču sirdsapziņa. For sin condemns us. Un grēks vienmēr mūs nosoda. Sin just punish us inside of us. Grēks nemitīgi mūs soda mūsu iekšienē. That's why people do crazy things. Tāpēc cilvēki dara stulbas lietas. Adam and Eve did crazy things. Ādams un Ieva darīja stulbas lietas. You and I, we can do drugs. Mēs, piemēram, varam lietot We narkotikas. can take the tobacco. Mēs varam smēķēt. We can take alcohol. Mēs varam dzert to draņķi We alkoholu. can do crazy things. Un visas pārējās stulbās lietas mēs varam darīt. Why? Kāpēc? Why? Kāpēc? Because there is condemnation inside of us. Tāpēc, ka nemitīgi mēs tikam nosodīti paši sevi. Our soul is crying. Mūsu dvēsele brēc. Our soul is crying to God. Dvēsele brēc uz dzīvo Dievu. Just to press our feeling, Un, lai apspiestu šo sajūtu, we take something like drugs. tad lieto, piemēram, narkotikas. Jā. Temporary, Tas, lai uz laiku, it can paralyze our feelings. uz laiku tas paralizē mūsu dziļākās At jūtas. the moment the drug left, Un tajā brīdī, kad narkotika iziet ārā, again the soul starts to cry. atkal dvēsele brēc uz dzīvo Dievu. It says, help me. Viņa brēc, palīdziet man kāds. And then we go again doing drugs. Un And atkal cilvēks dodās uz veikalu nopirkt to draņķi. stronger drugs. Stiprāku draņķi. More alcohol. Vairāk alkoholu. Or we can do the sins more and more. Un vēl vairāk grēkus un vēl vairāk grēkus. We can do criminals. Un pat aiziet līdz krimināla lietām. At the end of the day, we can kill people. Un dienas beigās tāds cilvēks iet un otru nosit. I read somewhere, Es biju kādā vietā. people who kills people, Tur cilvēki ir tādi, kas otrs sit they nosit. are the most afraid people. Un tie slepkavas ir vispaši bailīgākie cilvēki tajā They vietā. are afraid not to be killed. Un viņi nebaidās būt nogalināti. So it's a kind of defense mechanism. Bet pēc būtības tas kaut kas tāds, ka tas ir viņu aizsardzības They mehānisms. kill people. Un tāpēc viņi nogalina citus, jo viņi baidās par savu dzīvību. This is how we can be if the presence of God lives us. Un tādi mēs esam, ja Dieva klātbūtne mūs atstāja. But how many of you know God's love is forever? Bet vai jūs ziniet, ka Dieva mīlestība ir mūžīga? Even when we do things, crazy things, Un pat tad, ja mēs izdarām lietas, kuras ir stulbas, He never hates us. Viņš domā mūs tādēļ neienīst. He hates our action. Viņš ienīst mūsu He rīcību. hates the sin. Viņš ienīst grēku. Because sin is our enemy. Jo grēks ir mūsu ienaidnieks. Sin damages us. Grēks mūs iznīcina. So God hates sin Tāpēc Dievs ienīst grēku. and He loves the sinner. Bet viņš mīl grēcinieku. Have you ever committed sin? Vai tu kādreiz esi izdarījis grēku? I was over sin.
sinner. Es biju pati briesmīgākā grēka But gabals. His love redeemed me. Bet Dievs mani atpirka. Praise the Lord. Lai slavēts Jēzus. If He can save me, Ja viņš mani var izglābt, you are free to be saved. tad arī tevi viņš izglābs. Amen. Āmen. And God said, Dievs teica, He said, I'm going to revenge. es atmaksāšu. He never cursed Adam. Viņš nekad nav sodījis Ādamu, nav nolādējis Ādamu, He cursed the snake. bet viņš ir nolādējis čūsku. And He cursed the earth. Un viņš ir nolādējis zemi. Part of the earth is our body. Daļa no zemes tomēr ir mūsu ķermenis. You know that? Vai tu zini, ka tavs ķermenis ir zeme? Part of the dust is our body. Daļa no pīšļiem ir mūsu kauli. So when we do sin, Kad mēs grēkojam, our body become cursed. tad mūsu ķermenis nonāk zem lāsta. We become sick. Mēs kļūstam slimi, We become disabled. kļūstam nespēcīgi, But our soul and spirit, bet mūsu dvēsele un gars. God is watching upon that. Dievs nemitīgi uzmana man dvēseli un garu. And He said to the serpent, Viņš teica čūskai, He said, from the woman's seed, no sievietes sēklas we will crush your head. nāk kāds, kurš tavu galvu sašķaidīs. That was a revenge. Tā bija atmaksa. Because the devil came through the woman. Tāpēc, ka velns ienāca caur sievieti. And I believe God said, I will give you nightmare. Un es ticu, ka tas bija kaut kas tāds, ka Dievs teica, es tev iedošu murgus. And He was pointing to Mary, our mother. Un tad viņš norādīja uz mūsu māti Mariju. And thanks God, Un paldies kungam, when time came, kad nāca laiks. how many of us know that our time and God's time is two different times? Vai jūs ziniet, ka mūsu laiks un Dieva laiks tas dažādas lietas? 1,000 years can be one day for God. 1000 gadi mums varbūt tikai viena diena Dievam. One day for God can be 1,000 years. Viena diena Dievam varbūt 1000 gadi mums. Believe. Tici. You need only to believe. Viss, kas tev vajadzīgs, tici. Don't be happy. Nē, esi steidzīgs. If God did not answer you today, Ja Dievs tev neatbild šodien, He is in the process. viņš ir procesā. There is a process in your life. Tajā pašā laikā tavā dzīvē ir process. Don't be disappointed. Tāpēc neesi noskumis, ja tu šodien nedabūtu to. God is all-present God, Jo Dievs ir, kurš ir vienmēr klāt esošs, all-knowing God, visu zinošs, almighty God. visu spēcīgs. Maybe there are some issues God wants to take care of in your life. Un es ticu, ka Dievs ir kādas lietas grib tavā dzīvē sakārtot. There is always something that God is doing Ar vienu kaut kas tāds, ko Dievs dara. during your expectation or time of waiting. Jā, vai tu ievēro savu laiku, ko tu gaidi? So, the Old Testament, Vecajā derībā it was a prophecy. bija pravietojums. If our eyes is open, Ja mūsu acis ir atvērtas, every word was speaking about the coming king. tad mēs redzam, ka viss, kas tur ir vecajā derībā, runā tikai par vienu, par jaunā ķēniņa nākšanu. Because Jesus Christ, He spoke to the Pharisees and Sadducees. Jo Jēzus arī teica saduķejiem un farizejiem, They were trying to find out something in the scripture. jo viņi mēģināja atrast rakstos kaut ko. And God said, these scriptures are speaking about Un me. Jēzus saka, tas, ko jūs tur lasāt, tas par mani runā. Hallelujah. Aleluja! Praise the Lord. Slavēts kungs! In Exodus chapter 19, Tad otrā Mūzes grāmata, 19. nodaļa. Exodus chapter 19, and verse 5 and 6, it says like this. 5. 6. nodaļa, 50. pants. God loves us, Dievs mūs mīl, and He never do things without speaking, telling us. un viņš nekad nedara neko, pirms iepriekš nav pateicis. Now, the Jewish people were in Israel, Tad in Egypt. Jūdi bija Ēģiptē. They were 400 years in Egypt 400 gadi viņi dzīvoja Ēģiptē. under the power of Pharaoh. Un viņi bija apakš faraona varas. The devil. Faraons, tas ir simbols vēlnam. Egypt is a symbol of hell. Ēģipte, tas ir elles simbols. They were for
tortured. Tur nemitīgi notiek mocības. They became slaves. Šie ļaudis tur nokļuva par vergiem. They didn't have their own will. Viņiem nekad tur nebija pašiem savas gribas. But the Lord just took them out. Bet tad Dievs viņus izveda ārā no turienes. He took them out to the wilderness. Viņš ieveda viņus tuksnesī. Why? Kāpēc? Why? Kāpēc? God is able to do everything. Tāpēc, ka Dievs var visas lietas. And he says like this. Un viņš teica He's speaking through Moses. caur Mūzu. Now, therefore, if you will indeed obey my voice, Tāpēc, ja jūs patiešām klausīsiet manai balsī, it is speaking to you today, my Šodien. brother and sister. jums, brāļi un māsas, šis vārds saka, Because God is God of now. jo Dievs ir Dievs šodien. Amen? So Amen. he's speaking to us. Un tas mums saka, Now, therefore, tāpēc, if you will indeed obey my voice and keep my covenant. ka jūs patiešām klausīsiet manai balsī un turēsiet manus likumus, If we obey the word of God, kad jūs paklausiet Dieva vārdam, the word of God protects us. tad Dieva vārds mūs pasargā. If we don't obey the word of God, Ja mēs neklausām Dieva vārdam, we become defenseless mēs kļūstam neaizsargāti, and we become the victim for the devil. un tād vēlns mums piekļūst. Now he says, Viņš saka, you shall be my treasured possession jūs būsiet mans dārgums un mans mantojums among all people, starp visām tautām, for all the earth is mine, jo visa zeme pieder man, and you shall be to me un jūs man būsiet a kingdom of priests priesteru ķēniņa valsts and a holy nation. un svēta tauta. These are the words that you shall speak to the people of Latvia. Šos vārdus lūdzu sakiet latviešu tautai. God owns this nation, Dievam pieder šī nācija, and He has created each one of us, un Dievs radīs ikvienu no mums, but with the option bet ar izvēlēm. that we come back to His words. Ar izvēli tādu, ja mēs nākam apakš viņa vārdiem, Then we can come to His original purpose. tad mēs nonākam viņa sākotnējā nodomā. He is the King of Kings. Viņš ir ķēniņu ķēniņš. Who are the kings? Kas ir ķēniņi? Those kings are those who say yes to God and His Holy Spirit. Ķēniņi tie, kas saka, jā, mans Dievs un mans svētais gars. He said, you shall be my kingdom of priests. Tad Dievs saka, jūs būsiet manas ķēniņa valsts priesteri. Say with me, be. Sakiet ar manīm, Be. esi. Be has a great difference with do. Tad esi nozīmē ir kaut kas cits nekā dari. Can you see the difference? Vai tu redzi esi un dari atšķirība? Be means be what I say you to be. Esi nozīmē esi tas, par ko es saku esi. And the people of Israel, Izraēla ļaudis. they were slaves for 100 years. Viņi bija 400 gadi vergi. I know this will speak to your life. Un es domāju, ka tas tagad uz jūsu dzīvi runā. This message is going to speak to you if you hearken. Ja tu tagad ieklausies tajā, They were just knowing to be a slave. viņi vienkārši zināja, ka viņi ir cauri un cauri vergi. Slaves only do things. Vergi tikai paklausa saimniekam. And they answered to Moses, Un viņi teica Mūzum, okay, whatever you tell us, labi, we do. mēs piekrītam, mēs darīsim visu, ko tu mums saki. Most of us today, Un daudz no mums šodien, we don't become mēs nevis kļūstam what God calls us to become. par to, par ko Dievs grib, lai mēs kļūstam. Because the kingdom of God Jo Dieva valstība is by the Spirit. ir svētajā garā. It is not by mighty nor by power. Tā nav spēkā vai varēšanā. It is the work of the Holy Spirit. Tas ir svētais gars, kas dara darbu. And they said 2 times we will do. Un viņi 2 reizes Mūzum teica, mēs darīsim. That is slavery mentality. Un tā ir verga domāšana. May God deliver us from slavery. Un lai Dievs mūs atbrīvo no tas, ka mēs domājam kā vergi. We want to be somebody by doing
something. Mēs gribam būt kaut kas, ja mēs darīsim kaut ko. We want to be always somebody, Mēs vienmēr gribam būt kaut kas. but not by doing, Bet tas nav iespējams caur darīšanu, but by being. bet caur tu esmi. You are already the precious child of God. Tu jau esi Dieva mīļotais bērns. Receive that you are priceless. Saņem to, ka tu esi ārkārtīgi vērtīgs. You cannot just deserve the love of God Nav tā, ka tu tikai kāro pēc Dieva mīlestības. by doing, Caur to, ka tu dari. but by believing. Bet tu to saņem caur to, ka tu tici. God says, Dievs saka, you are the apple of my eyes. jūs esat mans atsābols. You are the precious diadem in my hand. Jūs esat dārga diadēma manās rokās. If you read Isaiah Ja tu lasi Jesaju verse 3, he says, 43, you are the precious one. jūs esat ļoti dārgi. And you have to say, Un jums jāsaka, thank you, God, I am precious. paldies, ka es esmu dārgs. Hello? Hallo! Paldies Dievam, ka es esmu dārgs. And you have to stand before the mirror Un ikvienam jānoiestās, kad tu stāv pie spoguļa. and say to yourself, Un tad tu saki sev, preach yourself. tad sludini pats sev. I am the possession of God. Es esmu Dieva īpašums. I don't need to be afraid. Man nav jābaidās. He is my shepherd. Viņš ir mans gans. He is my shepherd. Viņš ir mans He gans. will lead me Viņš man ir vadījis to the living water. pie dzīvā ūdens. He will protect me. Viņš man ir sargās. He will provide me. Viņš man ir nodrošinās. He will heal me. Viņš man ir dziedinās. Hallelujah. Aleluja! And you are loved. Tu esi mīlēts. You are loved. You are the beloved one. Tu esi mīļotais. And don't expect love from any person. Negaidi mīlestību no cita cilvēka. We human beings, Mēs esam tikai we cilvēki. are empty wells. Un mēs ar vienu esam tādi ar empātijām. It's only God's love Bet tikai vienīgi Dieva mīlestība atrisina mūsu that can lietas. fill us. Dieva mīlestība mūs var piepildīt. God is love. Dievs ir And mīlestība. He said to each one of us, Un mēs varam teikt viens otram. He loves us Viņš mūs mīl with eternal love. ar mūžīgu So mīlestību. read your Bible. Lasi savu In the bībeli. name of Jesus, I rebuke the devil now. Jēzus vārdā es tagad apsaucu The devil vēlnu. is restless now. Vēlnam tagad nebūs Because miera. truth is preaching. Tāpēc, ka es tiek sludināta patiesība. The religious spirit are disturbing now. Reliģiskie gari tagad tiešām izsprukās. I rebuke them. Es viņus apsaucu. I rebuke them to get out from this Es location. apsaucu viņus ārā no šīs vietas. God, your Father is here. Dievs, tavs tēvs ir šeit. In the name of Jesus. Jēzus vārdā. And you have to say every morning, Un katru rītu saki, oh, I'm beloved. es esmu mīlēts. Thank you, God, I am loved one. Paldies, Dievs, ka es esmu tevis mīlēts. So who cares if my husband don't love Un me? kāda jēga tam, ka mans vīrs mani nemīl? Who cares if pastor don't love me? Kāds jēga, kam uztrauc, kad mani mācītājs Who nemīl? cares if my parents don't love me? Kam uztrauc tas, ka mani vecāki nekad nav mani God mīlējuši? loves me. Dievs taču mani He mīl. embraced me. Viņš mani apskauj. 24 hours a day. 24 stundas Oh, I love you, God. diennaktī. Es mīlu tevi, I love Dievs. you, Es Jesus. mīlu tevi, Jēzu. You can give him hug. Tu vari apskaut viņu. You can give him hug. Apskauj viņu. This is scripture. Tas viss ir rakstos You can read pamatots. in Psalm chapter 4. Lasi 42. psalmā. He said, go and hug the Lord. Kad ej un apskauj Dievu. And I always say, no, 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 Un no, es Jesus saku, Christ. mīļais Jēzu. Are you here? Vai esi šeit? You agree with me? Vai tu man piekrīti? Do you want to be? Because God says, Jo Dievs saka, you will know the truth. jūs atzīsiet patiesību. Who is the truth? Kas ir patiesība? Jesus is the truth. Jēzus patiesība. He says, Viņš saka, I'm the truth.
patiesība and the life. un dzīvība And I'm the way. un ceļš. The way out of fear. Ceļš ārā no bailēm, The way out of cancer. ceļš ārā no vēža, The way out of death. ceļš ārā no He nāves. is truth. Viņš ir He patiesība. remains truth. Viņš ar vienu paliek You will know patiesība. him Tu zināsi viņu, and he will set you free. un viņš tevi darīs You brīvu. will know the truth. Tu zināsi Not patiesību, his action, nevis viņa rīcību, but his person. bet viņa personību, Not his gift, nevis viņa dāvanas, but his person. bet viņu pašu. He said you will know the truth. Viņš saka, jūs atzīsiet We need patiesību. to get to know our Creator. Mums jāiepazīst tas, kurš mūs ir radījis. We need to know our Redeemer. Mums ir jāiepazīst tas, We kurš need mūs to ir know our atpircis. Father. Mums jāiepazīst tas, kurš ir mūsu His īstais name is tēvs. I am. Viņa vārds ir es esmu, He kas es fills esmu. every shortage of your life. Piepilda katru tavas dzīves nepietiekamību. My physical father cannot do that. Mans debesis, mans miesas tēvs to nevar izdarīt. How much if he can love me? Viņš man arī nevar mīlēt tā. Nor my husband. Mans vīrs arī nevar to man But dot. my Jesus. Bet mans Jēzus man to He dod. showers his love. Viņa duša ir mīlestība. 24 hours. 24 stundas diennaktī. His love is rivers of living water. Viņa mīlestība ir dzīvā ūdens straumes. It will clean you. Tās mūs šķīsta. It will fill all your empty Tas- holes in your body. Piepilda ikvienu tukšo vietu mūsu ķermenī. The soul just relaxes in his. Dvēsele, viņa klātbūtnē vienkārši atpūšas. You can cheat your soul Tu vari piemānīt savu dvēseli, by doing things. darīdams lietas. But by believing in Jesus, Bet ticot Jēzum, your soul is going to blossom. tava dvēsele uzzied. Your soul will be the best special flower. Tava dvēsele kļūs par viskaistāko ziedu universā. Because the soul is created to be with the Lord. Tāpēc, ka tava dvēsele ir radīta, lai mūžīgi būtu ar Jēzu. So get out from religion. Kā pārā no reliģijas? Religion will tell you do this, do that. Reliģija vienmēr saka, dari tagad tā, dari tagad tā. But Jesus said, Jēzus saka, it is finished. viss ir piepildīts. It is fulfilled. Viss ir piepildīts. It is by my spirit, Nevis viss ir caur manu garu. not by your power. Nevis caur tavu How many spēku. people are working, Cik daudz cilvēku strādā. like Pastor said? Laikam mācītājs saka, jā. He was working Viņš for strādāja half un strādāja gadiem, viņš strādāja un jēga tam visam. If the money did gave him peace, Un ja neviens cilvēks viņam tā arī neiedeva mieru. he will never be the one he is now. Un ja tas ar viņu nebūtu noticies, viņš nekad nebūtu tas, kas viņš ir tagad. Jesus is a source of life. Jēzus ir visas dzīvības avots. Is there anyone who helped him? Vai ir kāds, kas viņam palīdz? If there was no one to help him to create the universe, Un ja viņam nebija neviens, kas palīdz radīt universu, the universe is created to serve you tad nenozīmē, ka universs ir radīts, lai tas kalpotu tev. because you are the royal family. Jūs esat karaliska ģimene. Say to your neighbor, Pasaki tagad savam tuvākajam. hello, your highness. Sveicināti jūsu augstībai. Hello, your highness. Sveicināti jūsu augstībai. If you are receiving this message with your Ja tu tagad satver šo vēstījumu, ja? when Adam, thank you. Jā, mums patīk tas, jā. May I speak to highnesses? Vai es drīkstu uzrunāt jūsu augstības? Hallelujah. Halleluja! Don't show me a long face. Nerādiet man lūdzu noskamušu garu seju. This is a message of joy. Šis ir prieka vēsts. Priecājieties!
will go to the main message. Iesim tagad pie paša galvenā. This earth belongs to human beings. Šī zeme pieder cilvēku bērniem. And no spirit can come to this earth without the permission of man. Neviens pats gars uz šo zemi nedrīkst nākt bez cilvēka atļaujas. There are many intellectual people. Ir ļoti daudz intelektuāli gudu cilvēku. They say if there is God, Viņi saka, ja Dievs ir, why did he allow tad kāpēc viņš atļauj this catastrophe in our world? šīs katastrofas šajā pasaulē? Why don't he come and help the poor people? Kāpēc viņš etc.? nenāk un pie nabaga cilvēkiem un nepalīdz viņiem? But I have to explain the truth. Man jāpaskaidro God patiesība. never changed his word. Dievs nekad nav mainījis savu vārdu. His word is the same forever. Viņa vārds ir mūžīgi mūžos tas He cannot pats. change his word. Un viņš nevar pats nevar izmainīt savu He vārdu. is not human being who need to correct his word. Viņš nav cilvēks, kuram būtu jāpielabo savu vārdu. When he created man and woman, Kad viņš radīja vīrieti un sievieti, in the first page of this book, pirmajā lapusē šajā grāmatā, he said, viņš teica, let them rule. baldiet. He did not say let us rule. Viņš neteica, valdīsim, ja? Because he said he's going to rule in heaven. Jo viņš pats valdīs augšā. And you and I, Bet tu nes highnesses, augstības, we have to rule upon this earth. mūsu valdīšana šajā teritorijā. God could have saved the little Eve when she was committing sin. Tad Dievs, kad Ieva izdarīja grēku, But nobody gave him the permission. ir bija tā, ka pēc būtības Dievs varēja sodīt, bet nebija tā, tā nenotikās. God never forces anybody, Jo Dievs nekad nespiež nevienu, but the devil forces. bet vēlns ir tas, kas uzdara spiedienu. The devil is a thief. Vēlns ir zaglis. He pushes. Viņš spiež. He tries to deceive people. Viņš mēģina cilvēkus piemānīt. God is a gentle God. Dievs ir ļoti maigs un džentelmenisks Dievs. And when time came, Kad nāca laiks, the Holy Spirit came Svētais Gars nāca. and he asked Mary. Un viņš jautāja Marijai. He told her, you are woman of grace. Viņš teica, Marija, tu esi apžēlota He sieviete. told her, you are a blessed woman. Viņš teica, tu esi ļoti svētīga sieviete. And then he asked her, Un tad viņš viņai lūdza atļauju. you will be conceiving. Viņš lūdza atļauju, vai tu ļausi, And Ka tu ieņem. you will bear a son. vai tu ļausi, ka tev būs dēls. And she said, Viņa teica, she was a virgin. viņa bija jaunava, She was a clean. viņa bija pilnīgi šķīsta, She is maybe between 17, they say. varbūt 17 gadu veca. And that age is the time of love. Ja, un 17 gadu tas ir viskaistākais mīlestības laiks cilvēka dzīvē. She was engaged with a Un viņa bija sadarināta jau tajā laikā. Maybe she was in love. Varbūt viņa mīlēja Jāzepu, es nezinu. And she responded, Bet tad viņa svētiem garam teica, oh, I'm virgin. es esmu jaunava. How can I get a baby without just sleeping with her? Kā ir iespējams dabūt bērnu bez gulēšanas ar vīrieti? And God answered her, Un Dievs viņai teica, the grace of God will be given to you. tev tiks dota Dieva žēlastība. And the Spirit of God Un Dieva gars will be upon you. nonāks pār tevi. And what did Mary say? Un ko Marija atbildēja? She sacrificed her love. Es upurēju savu mīlestību Dievs tev. If I were her, I would say, no, I'm going to soon be married. Es pateikšu atklāti, ja es būtu Marijas vietā, es būtu teikuši, piedod, bet man ir rīzes precos, jā. But Mary said, Bet Marija teica, let it be. Dievs, lai notiek tās prāts. It was impossible. Tas ir neiespējami. Maybe your situation seems to be impossible. Varbūt tava situācija ir pilnīgi neiespējama. But God said, Dievs teica, is there anything impossible for me? vai ir kaut kas neiespējams man? Everything is possible for those who believe in Him. Tiem, kas tic viņam, visas lietas ir iespējamas. So be like Mary. Tad esi kā Marija. If the promises of God says, Ja Dieva apsolījumi saka, you will be healed. tu būsi dziedināts. Say, let
it be. Saki, lai tā notiek, kungs, kā tu teici. If he say, you will not die. Ja viņš saka, tu nekad nemirsi. I don't mean that we are going to change our body. Jā, bet es zinu, ka mēs vienam nomainīsim savu ķermeni. Jā. When our clothes get old, Kad mūsu šīs vecās drēbes uz vecas, we like to change it. mēs gribēsim tās nomainīt. When this body gets old, Kad šis ķermenis kļūs vecs, we will be clothed with glory tad of mēs God. tiksim ietērti Dieva spožumā. But we will never see death. Bet mēs nekad nebaudīsim We nāvi, are free from death. jo mēs esam brīvi no nāves. Death is defeated. Nāve arī ir uzvarēta And through the victory of Jesus Christ, caur Jēzus Kristus uzvaru. you are more than conquerors. Tu esi vairāk kā You uzvarētājs. are more than a winner. Tu esi vairāk kā vinnētājs. And say, if God says that you are more than a winner, Ja Dievs saka, ka tu esi vairāk kā uzvarētājs, stand before the mirror tad tikai nostājies pie and spoguļa speak to yourself. un pasaki pats sev. When problems comes, Tad, kad nāk problēmas, when the devil comes, kad vēlns nāk and say to yourself, un saki sev, hello, ei, I'm more than a winner. es taču esmu vairāk kā I'm more than uzvarētājs. a winner. Es esmu vairāk nekā I can uzvarētājs. go through the process, Es visas lietas spēju, but I go as a winner. un es izēju cauri kā uzvarētājs. Are you here? Vai esi šeit? Vai tu dzirdi? So, Jesus was born. Jēzus piedzima. Mary gave him legal right to come into this physical world. Marija deva Jēzum legālas tiesības ienākt šajā pasaulē. The words that spoken became flesh. Vārds, kas tika pateikts, kļuva par miesu. And we saw in John 1:14, they say, we saw it was full of glory. Jāņa evaņģēlijas 1:14 mēs redzējām, viņš bija pilns ar godību. The king of the universe Universa pats ķēniņš became flesh. kļuva par miesu. And he was born Un viņš bija piedzima as 100% man 100% cilvēks. to experience your pain, Lai piedzīvotu sāpes, kuras tu nes. to experience your fear, Lai piedzīvotu bailes, kas tev bijušas. to go through the trauma I have gone through. Lai ietu caur traumām, kurām tu esi gājis cauri. Where is the young boy? Kad viņš bija jauns zēns, He has been mistreated by his friends. tad viņa draugi viņu pazemoja. And he wanted to experience that. Un viņš gribēja to piedzīvot. And he went through all our pain. Viņš gāja cauri visām tām sāpēm, ko mēs jebkad esam If piedzīvojuši. you want to read in Hebrew chapter 4, Lasi lūdzu ebreju vēstulē. except sin, Viņš darīja pilnīgi visu, ko mēs izņemot grēku. there is no pain, there is no problem that Jesus did not go through. Nav tādu sāpju vai problēmu, kurām Jēzus nebūtu gājis That's cauri. why the word tells us, Tāpēc vārds saka, be bold. esi drosmīgs. Be bold to come before the throne of God. Esi drosmīgs nākt Dieva troņa priekšā. The higher priest knows your pain. Mūsu augstais priesteris zina tavas sāpes. He don't condemn you. Viņš nekad tevi nenosoda. The opposite side. Atver acis. He has compassion and love for you. Viņam taču ir tik daudz līdzjūtības un mīlestības. uz However, tevi. whenever. Lai kā un Whatever. mūžīgi, lai ko. He says, come to me. Viņš ar vienu saka, Come, my nāc, child. nāc bērns. He doesn't measure us by what we do. Viņš nekad nemēra mūs pēc tā, ko mēs esam izdarījuši. He measures us by who we are. We are so precious for him. Viņš mēra mūs pēc tā, kas mēs esam būtībā, mēs esam dārgi viņam. So Jesus Christ, Jēzus Kristus. he was connected with heaven. Viņš tika savienots ar debesīm. He was led by the Holy Un Spirit. viņu svētās gars vadīja. He heard heaven. Viņš dzirdēja debesis. And in Matthew chapter 4, Mateja evaņģēlija 4. nodaļā. in fact chapter 3, Patiesībā 3. nodaļa. verse 1, Pirmās says, pants. John the Baptism. Jāņa kristība. He is the first person in the world. He just
met with the King of Heaven. Tad Jānis bija pirmais, kurš satikās ar debesu ķēniņu. And he knew him. Un viņš momentā viņu atpazina. Then he saw his position. Un tad viņš ieraudzīja pēkšņi sevi viņa priekšā. He started to preach about him. Un viņš sāka par viņu sludināt. I'm not worthy to untie his life. Viņš kliedz uz visiem ļaudīm, es neesmu cienīgs šim vīram atraisīt He korpu needed to be siksnas. elevated. Un viņam jādod I paaugstinātam. needed to be decreased. Man jāiet lejā. And he said, Un viņš teica, oh, the kingdom of God is here. visa Dieva valstība jau ir šeit. And he said, repent. Viņš teica, atgriezieties. Repent. The Atgriezieties. kingdom of God is around here. Dieva valstība ir šeit. Amen. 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 That was the kingdom, the glory, the power that left Adam and Eve. Tā bija tā pati valstība, kas savā laikā pameta Ādamu un Ievu Ēdenes dārzā. Now it's back. Tagad tā ir atpakaļ. So in Matthew chapter 4, Mateja evaņģēlijas 4. nodaļa. after Jesus Christ was baptized Pēc tam, kad pats Jēzus tika kristīts, and he was tempted by the devil, un tad, kad vēlns viņu bija kārdinājis, he was full of the Holy Spirit. tad viņš nāca ārā no tūkstneša pilns ar svēto garu. Say with me, my brothers and sisters. Saki, manie brāļi un māsas, I want to be full with the Holy Spirit. es gribu būt pilns ar svēto garu. I want to be without measure. Es gribu būt pilns ar svēto garu bez mēra. And Jesus started his mission. Un tad Jēzus sāka savu darbu. And in Matthew 4:17, he said like this. Mateja 4:17. He said exactly like what 17, let me see. Yeah, from that time, No šī laika Jesus began Jēzus sāka to preach, sludināt, saying, sakot, repent, atgriezieties, repent, atgriezieties, for the kingdom of heaven jo Dieva valstība is now at hand. ir jūsu rokas attālumā. Amen. Amen. What does it mean by repent? Ko nozīmē atgriezties? Does it mean we have to count our sins? Vai tas nozīmē mums jāskaita savu grēki? No, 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 no. Nē, tā nav. God knows everything. Dievs tāpat zina visu to lietas. The Jā. eyes of God is upon us, all of us. Dieva acis mūs nemitīgi vēro. We can hide from people, Mēs varam no cilvēkiem but noslēpties, we can never be hidden from Him. bet nekad mēs nenoslēpsimies no viņa. He is all-knowing. Viņš visu zina. He knows about you. Viņš visu zina par tevi. He knows about what you have done. Viņš visu zina, ko tu esi izdarījis. Before you have committed it, He knew that He Un would do that. pirms tu izdarīji to, ko tu izdarīji, viņš jau to zināja. But repent means, Bet atgriezties nozīmē. listen to me now. Klausies uzmanīgi. Repent means, Un atgriezties nozīmē. because the mind of human being Tāpēc, ka cilvēka prāts lost, totally we were crazy. ir pazudis un cilvēks ir pēc savas dabas stulbs. As we see today, all crises we are doing because our mind was crazy. Paskaties pasaulē, visas šīs krīzes, ja tāpēc, ka cilvēka prāts ir stulbs. Repent means, Atgriezties nozīmē now the kingdom of God Dieva valstība tagad has different way of thinking, ir cits domāšanas veids. has different way of doing. Tas ir cits darbības veids. So turn, say turn with me. Saki man, apgriezies, Turn apgriezies 180 degrees 180 grādos from your own mind, no savas vecās domāšanas. because the mind of the kingdom is here. Tāpēc, ka debesu prāts ir šeit, Hallelujah. Amen. Hallelujah. And then Jesus started un Jēzus sāka to display parādīt, about the power we lost, kas ir spēks, ko Ādams pazaudēja, about the glory we lost. par godību, ko Ādams pazaudēja. In the same chapter, Tajā pašā nodaļā lasām. and he just
manifested. Viņš sāka rādīt, What you and I supposed to do today. kas man un tev šodien jādara. He started his mission, Viņš sāka ar misiju. and in verse 23, 24, chapter 4. 4. nodaļā 12. pantu. And he went throughout Galilee, Un viņš devās cauri Galilejai, teaching in their synagogues mācīja viņu sinagogās, and proclaiming the gospel of the kingdom. sludināja valstības evaņģēliju. We should not just preach Mums ir jādara tieši tas pats of blessing, par svētību, of whatsoever, par visu, but our preaching, bet mūsu sludināšana, the gospel, evaņģēlijs, the perfect gift, perfekta dāvana, the all-included kingdom. debesu valstība, kurā visas lietas jau ir iekļautas. We have to have the kingdom back. Mums ir jādabūna valstība atpakaļ. The devil wants us to be satisfied with the rest over. Vēlams grib, lai mums ar visu pārējo pietiek. Hello. Ei, But God wants to give you the kingdom. bet Dievs vēlās jums dāvināt valstību. And he said that Un viņš teica, he preached the gospel of the kingdom and healing every disease, sludināja valstību un dziedināja ikvienu slimību. every disease. Ikvienu Are slimību. you sick today? Tu esi slims šodien, You are included in this blessing. tu esi šajā svētībā iekļauts jau. Jesus is here. Jēzus ir šeit. You can be healed from all kind of diseases. Tu vari tapt brīvs no visa veida slimībām un sargām. Every affliction. No katra piemeklējuma. Have you been afflicted mentally? Vai gadījumā tev ir mentāli piemeklējumi? He can deliver you today Jēzus tevi atbrīvos among the people. starp to cilvēkiem. So his fame spreads throughout all Syria. Tad pēkšņi Jēzus popularitāte aizgāja cauri visai Sīrijai And they brought him all the sick. un nesa pie viņa visus slimos. Think if all the sick around your community will come to you. Ja visi slimie apkārtnē, viņiem jānāk uz šejieni. You and I, we are the representative of Jesus now. Jo es un tu, mēs esam Jēzus Kristus pārstāvi šajā vietā. But we have to understand the kingdom. Bet mums ir jāsaprot, kas ir valstība, And the king of the kingdom. kas ir ķēniņš. And that's why we are here. Un tāpēc mēs esam šeit, To heal the sick lai dziedinātu slimos, and to deliver the afflicted lai atbrīvotu tos, kas ir piemeklēti. and pains. Do you have any Un no pain? sāpēm, vai kādam ir šeit sāpes? We want to alleviate our pain. Jēzus grib noņemt no tavas sāpes. Those oppressed Ik viens, kas šeit ir apspiests, by demons, no kuru dēmoni moca, most of the time, lielāko laiku daļu, if our problem is chronic, kad mūsu problēma kļūst par hronisku, it is associated by demons. tur apakšā ir dēmons. We need to be delivered from demons. Mums jātop brīviem no ikviena dēmona. And he healed the epileptic, Viņš dziedināja epileptiķi, and he healed paralytics, paralizēto cilvēku Jēzus dziedināja. and he healed everybody. Ikvienu cilvēku Jēzus dziedināja. And he is the same today. Un Jēzus ir tas pats šodien. He is the same today. Viņš šodien ir pilnīgi tas pats. And let's go to Revelation Iesim uz atklāsmes grāmatu. chapter 1 Pirmā nodaļa, and verse 6. 6. pants. When we receive Jesus Christ, Kad mēs saņemam Jēzu Kristu, so you have to know today what you have become, atkal tev jāzina, kas tu esi. not what you have done. Nevis tas, ko tu esi izdarījis. When we receive Jesus Christ, Kad mēs uzņemam Jēzu Kristu savā we sirdī, became new creation. mēs kļūstam par jaunu radījumu. We never have seen or we have, known about that. Un tad mums arī, mēs pārstājam grēkot, That something new has come. jo kaut kas jauns ienāk mūsos. What is the new things? Kas ir šīs jaunās It's lietas? about the kingdom. Lietas ir valstība. It's about the king. Tas no ķēniņa It's nāk. about the Holy Spirit. Tas par svēto garu. So we need to discover it. Un mums tas viss ir jāatklāj. We need to open the packet. Jāatver pilna pakete. We have received the packet, Mēs jau paketi esam but saņēmuši. we have to discover it. Bet šis sainis ir jāatsaņo vaļā. In Revelation chapter 1:6 it says, Atklāsmes grāmatā 1.6. hallelujah, Aleluja. it says, to him who loves us Viņam, kas mūs mīl
and has freed us from our sins un mūs ir atbrīvojis no mūsu grēkiem. by his blood. Caur savām asinīm. Do you know that you are free? Vai tu zini, ka tu esi brīvs? Do you know that you are free? Vai tu zini, ka tu Do esi you know that brīvs? you are free? Tu esi brīvs Amen. And he made us un padarījis mūs a kingdom, par ķēniņu valsti, priests par to priesteriem, his kingdom, viņa to valstībai, his Father. viņa tēvam, To him be glory lai viņam viss gods and dominion un valdīšana forever and ever. no mūžības uz mūžību. So this is a work to be done. Šis darbs ir jāizdara. We need to shift now. Ir jāizmaina tas, kas mūsu galvā We need to ir. repent. Tā nu, tas nozīmē atgriezties. If you are suffering of fear, Ja tev bija pirms tam bailes, turn. griezies pa 180 If gadiem. you turn, he said, Ja tu atgriezies, turn to Jesus. griezies uz Jēzu And you say, un tu saki, I'm strong. es esmu tagad stiprs. If you are poor, Ja tu esi nabaks, turn to Jesus. griezies uz Jēzu. Say, I'm rich. Saki, es esmu bagāts. This is biblical and Tas viss ir Bībelē. And if you are afraid, Ja tev ir bailes, you just go and rebuke the spirit of fear. vienkārši apsauc to garu, kas tev visu laiku sēj bailes. Say to any negative feelings, Visām negatīvajām sajūtām. if Saki, Jesus is in me, ja Jēzus ir ar mani, who can be against me? kurš būs pret mani? And you have to lift up the arm of Jesus. Un tad pacel Jēzus ieroci. Show the hand of Jesus. Parāda viņiem visiem Jēzus roku. Because he says, Jo viņš saka, Jesus said, Jēzus, resist the devil. pretojieties vēlnam, And he will run from you. un viņš bēgs no jums. Amen. He doesn't go like this. Viņš nestaigā šādā He veidā. has to run. Viņam ir jābēg no jums. When you let him know who you have become. Tajā brīdī, kad tu pasaki vēlnam, kad tu ļauj vēlnam uzzināt, kas tu esi, And our life. un mūsu dzīve. I know you are tired and your stomach Ja es speaking zinu, something. ja mēs esam noguruši, arī mūsu vēders liek par sevi manī. The Tagad stomach is our enemy. mūsu vēders, mūsu ienaidnieks. It's not our lover. Jā, viņš mūs nemīl. Because Jesus said, Jēzus saka, man has to live cilvēkam ir jādzīvo by every word that comes out from his mouth. no ikviena vārda, kas iznāk no viņa mutes. We can live by this word, Mēs varam dzīvot tikai no šī but we vārda, cannot live by food and water. bet no ūdens un maizes tomēr mēs nevaram dzīvot. Amen. So many people are dying. Un tik daudz cilvēku jau ir miruši. So many rich people are dying. Ir daudz bagāti cilvēki mirst šobrīd. And some of the people, in fact, they are dying of food. Un kādi cilvēki pat mirst no tā, ka viņi pārēdušies. They overeat. Viņi pārādās, Obesity kills them. un tad šī apsēstība But God said, Bet kungs saka, we have to live by this word. mums ir jādzīvo tikai no vārda. Jesus said, I am the bread of life. Jēzus saka, es esmu jūsu dzīvības maize. He said, I am the water of life. Es esmu dzīvais ūdens. He said, if you eat, Ja tu ēd mani, eat my word, ja tu ēd manu drink vārdu, my ja spirit, tu dzer manu you garu, will never be thirsty. nekad tev nesāps. You will never be hungry. Nekad tev nebūs And his izsalkums. word is almighty. Un viņa vārds ir visvarens. His word can do all miracles. Viņa vārds dara visus brīnumus. In Isaiah 8:18, Iesaja 8:18 it says, teikts, me and the children you have given me es un bērni, ko tu man esi devis, are for signs and wonders. ir priekš brīnumiem un zīmēm. You are here to manifest signs and wonders. Tu šodien esi šeit, lai parādītu zīmes un brīnumus. We are not here to walk in the natural. Mēs neesam šeit, lai staigātu dabiskā veidā. If we are led by the Spirit of Ja God, svētais gars vien mūs vada, then we can manifest the supernatural. tad mēs ikvien varam parādīt pārdabisko, Wherever you are, lai kur tu būtu. miracles will happen. Brīnumi notiks. Demons will manifest. Vēlni sāks ārdīties. People will be saved. Cilvēki tiks glābti. You are a miracle person. Tu esi brīnuma cilvēks. In Luke 17:21, Lūka 17:21. it says, don't go here and there. Teiks, nestaigājiet šurpu turpu, Because the kingdom of God jo Dieva valstība is inside of you. ir jūsos. Says the kingdom of God Saka, Dieva is valstība inside of you. ir manī. Hallelujah. Halleluja! Do you know that
you are a walking pharmacy? Vai tu zini, ka tu esi staigājuši formāciju? If people get sick, Ja cilvēki kļūst slimi, they run to the pharmacy. viņi parasti iet uz aptieku. But we, Bet tu walking pharmacy, esi we aptieka. go to people Tu ej pie cilvēka, tu ej pie tā, kam slimība. and we put our hand Mēs uzliekam savas rokas, and people get healed. un cilvēki kļūst veseli, You are dziedināti. a walking miracle. Tu esi brīnums, kas staigā uz divām kājām. Oh, Latvia. Visa Latvija. If you know that this is a visitation of the Holy Ja jūs vienīgi zinātu, ka tagad kungs jūs apciemo, If we are not walking by the Spirit, ja mēs nestaigājam garā, we are not the children of God. tad mēs tomēr neesam Dieva You bērni. are only religious. Tad mēs esam tikai reliģiski cilvēki. You know, if we are religious, Ja mēs esam reliģiski, we walk by our feeling, tad mēs staigājam no tā, kā mēs jūtamies. by our tradition, Tā kā mūsu tradīcija by our saka, culture. tā kā mūsu kultūra While we mācīs. are watching our culture, Kāpēc mēs skatāmies mūsu kultūru? and the Spirit of God goes by. Un tajā brīdī, kad mēs pievēršamies kultūrai, Dieva gars paiet garām. We have to follow the Holy Spirit. Mums jāsako svētajam garam. Otherwise, we will be like the wife of Lot. Citādi ar mums būs tas pats, Oh, kas this notiks is ar my Lata religion. sievu. Lata sieva teica, This is my tajā tradition." pilsētā mana reliģija, tā pilsētā mana tradīcija. And you can never do any change. Un nekādas izmaiņas tā arī nenotiek. Those who are led by the Spirit of God. Tos, kurus vada svētais In gars. Romans chapter 8, Romiešiem 8. nodaļa. 12 and 14, it says, those who are led by the Spirit of Ik God, viens, kuru vada svētais gars. they are the children of God. Viņi ir Dieva bērni. Because we are born again by the Spirit. Jo mēs piedzimstam otrais no svētā gara. We don't live by what we see. Mēs nedzīvojam no tā, ko mēs redzam. We live by faith. Mēs dzīvojam no tā, kam mēs ticam. And the faith has its own eyes. Un ticībai arī ir acis. You see what heaven do Tu redzi, ko debesis dara. and imitate it. Un tu atdarini debesis. Because heaven is inside of Jo us. debesis ir jūsos. And we have to hear the voice of the Lord. Tev jādzird nemitīgi, ko Jēzus saka. Otherwise, we will hear the enemy Citādi ienaidnieks sāk mums runāt. and we'll suffer. Un tad mēs ciešam. Amen. Āmen. And the Spirit of God Un Dieva gars says, if you have ear, saka, ja tev ir ausis. yes, check your ear. Do you Tagad, have ear? vai tev ir ausis? Jā, ir ausis. Pārbaudi, jā. But he is not saying about this physical ear. Bet viņš tomēr nesaka par šīm ausīm. He is saying about the spiritual Viņš ear. saka par garīgajām ausīm. If you have ear, Ja vien jums ir ausis, let you hear what the voice of the Spirit of God tad says. dzirdiet to, ko Dieva gars saka. Because he knows of our daily agenda. Jo viņš zina mūsu dienas kārtību. So, may God bless you. Lai Dievs svētī jūs. It's only God news. Tas viss labās veids. It's about Jesus. Viss ir par Jēzu. He is the same yesterday, today, forever. Viņš ir tas pats vakars, šodien un mūžīgi. And he said, Un viņš teica, I have come es esmu nācis for the sinners pie grēciniekiem and for the sick. un pie slimajiem. So if you feel that you have done something wrong, Ja gadījumā tu pats jūti, ka tu esi kaut ko izdarījis nepareizi, God gives you priority today. dod tev prioritāti. He says, I love you, my son. Viņš saka tev, es tevi mīlu, dēls, meita. I love you, my daughter. Es mīlu tev, meita. Come to me. Nāc šodien pie I manis. already paid the price. Es jau esmu samaksājis par You tevi. don't need to suffer. Tev vairs nav jācieš. My blood can clean you Manas asinis tevi var and šķīstīt make you righteous. un padarīt par taisnīgu. If you are sick, Ja tu esi slims, I am the healer. viņš ir dziedinātājs. You can come Tu vari nākt and receive your healing. un saņem no Jēzus savu If dziedināšanu. you have any problem, Ja tev ir kāda problēma, persistent problem, kāda problēma, kas nemitīgi atkārtojās, any habit, kāds ieradums, kas nemitīgi tevi atkārtojās, any sexual immorality, varbūt tev ir moca seksuāla immoralitāte, any bitterness. varbūt tev ir rūgtums sirdī It visu was a laiku. good preaching this
young guy, this young boy. Es arī man prieks, ka tu jaunais cilvēks šeit It sludināji. would have been enough about what he said. Un pēc būtības tas, ko tu pateici, to būtu jāpietiek. It was terrible life, but Tā bija drausmīga tava he pieredze, forgave. bet tu piedēji. And he felt that he is uplifted. Un tu arī piedzīvoji, ko nozīmē būt brīvam. Bitterness is bondage. Rūgtums ir saites, It is a poison. tā ir inde. Bitterness makes you sad, Rūgtums padara skumju, and it steals your joy un and your tas life. nemitīgi apēd cilvēka prieku un dzīvi. And 65% of all sickness, Apmēram 60% no slimībām it's caused by bitterness, nāk no rūgtuma, by fear, no bailēm, by negative thoughts. no domām, kas ir ar negatīvu nozīmi. So the Lord is here today Kungs, Jēzus ir šeit, to change your life. lai izmainītu tavu You dzīvi. need revelation. Tev vajag atklāsmi. Jesus is going to revolt, Jēzus uztaisīs and apvērsumu, He will heal you. un viņš tevi dziedinās. You will go out different Tu izies ārā no šejienes and savādāk, be His follower. un tu būsi viņa sekotājs. Carry His gospel. Nes ārā viņa He evaņģēliju. is coming soon. Jēzus drīz nāks. Let you be the fisherman. Esi tas zvejnieks, Be the different one. tāds, kurš ir savādāks. Don't be afraid of human being. Nebīsties ne no viena cilvēka, Have the holy fear. lai tev ir vienīgi bailes no Dieva. Obey God. Bīsties Dieva, paklausi viņam. Revival is coming to this country. Atmodu nāk uz šo zemi, But you have to be ready. bet tev jābūt sagatavotam. He cannot work without people. Viņš nestrādās bez cilvēkiem. Clean yourself. Iztīri sevi, sagatavo sevi. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Everybody said. Visi saka,